Senās dievības, šamaņi, abstraktas būtnes un mītiskas parādības iemiesotas ledus veidolā. Šajā nedēļas nogalē Jelgavā norisinās 24. Starptautiskais ledus skulptūra festivāls. To lūkoties devās arī Ģirts Zvirbulis. Visu aizvadīto nedēļu mākslinieki no 12 valstīm zāģēja, kala un slīpēja 80 tonas kristāldzidra ledus, radot kopumā 60 objektus, kas atspoguļo autoredzējumu par šī gada festivāla tēmu – senās dievības. Šoreiz likās ļoti aktuāla tēma, tādā ziņā, ka viņa ir plaši interpretējama. Un šogad mums ir rekordliels pārstāvēto valstu skaits – 12 valstis. Un tādēļ šī tēma tiek risināta caur šo dažādo kultūru prizmu. Mums, piemēram, tēlnieki no Mongolijas veidoja šamani, kā arī dievieti Taru, zaļā Tara, kas ir sieviešu aizbildne. Tad ir no Japāņu animācijas filmas iedvesmoti tēli, ir arī tādi klasiski grieķu, senās Grieķijas mitoloģijas tēli, nu ļoti plaši un dažādi, bet ir arī, jā, kā jūs sakat, mūsu pašu baltu tautu mitoloģiskie tēli. Skatītāji festivālā var aplūkot ne tikai jau gatavās skulptūras, bet meistarklasēs viņu acu priekšā no ledus kluča top jauns mākslas darbs. Absolūti nav jāpielūdz. Bet nu, es ceru, ka visas dievības, ko mēs šogad taisam, kaut kādā mērā ietekmēs pozitīvu mūsu dzīvi. Ne par mākslinieku domas lidojumu, ne par apmeklētāju interesi ledus festivāls nevar sūdzēties. Tie ieradušies no dažādām Latvijas malām. Kura tev vislabāk patika? Kāds ir šogad skatos? Ragana. Tāpēc, kad tur viņa sēž troni un tā kā tādas ugunas ir. Vakar satiku mākslinieks no Mongolijas. Viņi bija tādi tautiski etniski saļērti un ļoti tādi pozitīvi priecīgi bija. Tas, kad ir tik plaši dalībnieki, ir no tikai plašām vietām ir atbraukuši. Mazajiem interesanti vienmēr ir kaut ko, ko mēs neieraugam savādāk. Vienkārši apbrīnoju visu to darbu, kas tur ir. Visnieks parādīt cilvēkiem. Visādas to veidojumi ir ļoti patīkami skatīties. Kā ir no tādas ledus glāzītas zert? Labi. Iekšā silts, ārā augsts. Ledus festivāls Jelgavā būs apmeklējams vēl līdz rītvakaram. Bet brīdi jau tagad, lai visas 60 skulptūras apskatītu, jārēķinās ar vairākām stundām, tādēļ ģērbieties silti. Un tad, kad baudot mākslu, paši esat nosaluši, kā ledus kluči, tad sasildīties var šeit ledus bārā, baudot kūpošu dzērienu no šāda te interesanta ledus trauciņa. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.